ko, mīļie, beidzot tas mirklis ir klāt! Ir zināms dziļāk vēl video klipa iznākšanas datums. Es, Sandis Kilps, visus savus fanus aicinu uz dziļāk vēl prezentāciju 14. oktobrī naktsklubā 9. Vilnis. Un es zinu, ka tauta jau 5 gadus gaida šo mirkli. Būs gan dziļāk vēl, neiztiks bez pīlādžogas, neiztiks bez manām labākajām dziesmām. Būs grandiozi un nikni. Vēl, vēl, dziļāk vēl, ļauj iet man tavā siltumā. Un pirmie jūs to varēsiet ieraudzīt tikai atnākot uz muzikāli izklaidējošo klubu 9. Vilnis. Iepriekš šis klips nebūs vēl nekur redzams. Nāciet un ieraugiet dziļāk vēl pirmie. Būs nikni ar garantiju. Jūs to sen jau esat pelnījuši. Vēl, vēl, dziļāk vēl, jau, iet man tavā siltumā.